Ir kāda kopība garā, ir kāda sirsnīga līdzjūtība,
tad piepildiet manu prieku ar to, ka jūs paturēsiet tos pašus centienus, to pašu mīlestību, to pašu garu, ilgodamies tikai pēc viena, neko nemeklētas sansancības un dušas labas dēļ, bet gan pazemībā uzskatītam viens otru augstāk par sevi un katrs raudzītamies ne tikai uz savā, bet arī uz citu vajadzībā. Es iešķēju maskaņā, kas bija arī Kristu Jēzū, kurš laikam bija Dieva veidā, tomēr neuzskatīja par iegūmu līdzīgam Dievam, bet gan pazemināja pat sevi, pieņemams kalpa veidu, tādams līdzīgs cilvēkiem. Un atzīts par cilvēku tajā, kas ir ārējais, viņš pazemināja sevi, kļūdams paklausīgs līdz nāvei, līdz pat krusta nāvei. Tad arī Dievs viņa paaugstināja un deva viņam vārdu, kas ir pāri pār katru vārdu, lai Jēzus vārda priekšā atlacītos visi ceļi debesīs, virs zemes, pazemē un ikvienam ievācītu, ka Jēzus Kristus ir kungs. Dieva tēva godam, tie svētu raksta vārdu. Pateicība Dievam. Apustuļa, kas ļoti ādi 24 gadu vecumā
sasniedza lielu garīgu briedumu. Tā kā pāvests gaišā gadsimta izskaņā viņu pasludināja Jānis Pāvils II par baznīcas mācītājiem. Varbūt kāds var jautāt, kāda saikne Marija Magdalēnē ar šo svēto. Tā ir patiešām visciešākā saikne, jo tad, kad šis dievnams no jauna, jo dievnams katoļu baznīcē, tad šeit tieši kalpojot godājumam Boļislavu Slovskānam, kurš bija saistīts ar šo baznīcu, ar studentiem, ar Latgali un latgaliešiem, ka tieši viņš bija tas, kas tālāk rindā 50-60 gados darīja visu iespējamo, lai kādas dvēseles stāsts tiktu iztulkots latviski. Viņš pats sameklēja tulkotāju un trīsmes kungu, viņš sameklēja līdzekļus, un tā bija viņa personīgā pieredze, jo savu kādas dvēseles stāstu, viņš ar to franču valodu, un viņš mazliet Terezīti sauc par savu māsu. Nebija arī ļoti intensīva sarakstē ar Terezes māsām, viņas dzimtajām māsām, māsu cerīm. Un viņš tās personīgi pazina, jo turīt pēc izsūtījuma atgriežoties no svētā tēma, viņš ir Eiropā 33. Gadā un apmeklēja Lizieti Osteri un ir palicis ar ieraksto šī apmeklējuma, kur jau māsu nosauca par svētu bīskapu, par mocekli, par ticības liecinieku. Tad, pateicoties tiešiem godām bīskapu Boļislavam Slovskānam, Terēze tika iepazīta ļoti ātri. Un viņa atrada savu vietu, Karmela ģimene, gan ar sekulāru institūtu, gan ar karmelītu māsām, ar kontemplatīvā māsām, mīšķinē, gan ar draudzi, ar svētā Jāzaka draudzi, kur Karmela dāna kalko. Viņas skatījums ir dzīvi klātisoši mūsu katoliskajā baznīcā Latvijā. Un šodien patiešām viņa mums atgādina, cik svarīgi ir paļauties uz Dievu žāsardību. Zinīgi, ka arī otrais svētais, kas mūsu draudzē ir dots, Jānis Marija Vienais ir pārstas prāvis, tad viņš ir tāds žāsardības liecinīgs. Žāsardības svētbildi, kas šeit parādījās, pateicoties cienījumam bīskapu Dāniem Cerkulam, ātrāk pat vēl kā baznīca pieļāva šīs svētbildes lūgasku godināšanu, viņa ļauj šeit brīdi. Arī Fatimas vēsts bērniem, tā arī Dievmātes žāsardības atklāsme. Tiešām varbūt iesākot šo jauno mēnesi vērts no jauna atvērt, iepazīt, izlasīt kādas dvēseles stāstījuši, tāpēc, ka tas ir pieejams jau tagad kā Terēzes autobiogrāfijas skaidrojumiem ar zemlapas piezīmēm un tādu kontekstu, ko mēs labāk saprotam un pazīstam. Lai šodien šī svētā, ko pieminam, palīdz arī mums labāk saprast evaņģēliju. Bieži vien svētie mums dod dziļāku izpratni par to, ko Jēzus vārds mums teikt. Tagad vēlos ievērsties evaņģēliem, kuru mēs tikko uzklausījām, un arī es iedvesmojos no pāvesta Franciska, kas šodien pusdienlaikā gaidīja lūkšanā arī apstājās pie šīs līdzības, to komentēja ļoti īsi, deva ļoti skaistu rezumējumu. Mazliet konteksts, kāpēc Jēzus stāsta šo līdzību par diviem dēliem. Pirmkārt, viņš jau ir ieradies Jeruzalemē, viņš ir visvētā pilsētā, viņš bieži iet uz svētnīcu. Atcerēsimies arī, ka šo rindu autors ir Matejs, kas pats ir muitnieks. Un arī viņš ir šāds žāsardības liecinieks, kurš parāda, ka Jēzus ir tādā konfrontācijā rakstu zinātājiem ar farizējiem daudz vecākajiem, kas nepieņem Jēzus autoritāti,
kas jautā par izcelsmi, par viņa izpratni, par likuma ievērošanu. Un redzam, ka Jēzus nav vardarbīgs. Viņš nenostājās, tā teikt, tādā pozīcijā pret šiem cilvēkiem, kā viņi ir tik daudz aizspriedumi. Un šodien es evaņģēlijas iesākās ar jautājumu, ko Jēzus saka, kā jums šķiet? Un tad Jēzus stāsta šo līdzību par diviem dēliem un ziņiem, kā, ja mēs uzmanīgi lasām, otrais dēls nenosauc tā vārdā, bet uzrunā viņu kā kungs. Varbūt arī te ir viena izpratnes atslēga. Bet sāksim visu no gala. Runa nav tikai par darba ētiku, bet patiesībā Jēzus šo līdzību stāsta, lai runātu par Dieva valstību, precīzāk, kuri tad būs pirmie Dieva valstībām. Un atcerēsimies, kāds ir šīs līdzības noslēgums. Jēzus saka, tātad muitnieki un vienas uzlīmes sievietes būs pirmās, kas pirms jūs, kā rakstu zinātāji, ieies Debes valstībā, jo viņas dzirdot, ja arī kristītāk studināšu atgriezās, bet tā vietā, lai jūs sekotu, viņu piemēram jūs nocietināt savas sirdis, jūs meklējat attaisnojumu uz sevi un vērsaties pret Jāni kristītāju. Patiesi, es jums saku, muitnieku netikas pirms jums ies Dieva valstībā, jo Jānis gatās un taisnības ceļu, bet jūs viņam neticējat. Jēzus šeit turpiniet taisnības ceļu, bet viņa atklājas Dieva žārsirdība, bet vairāk Dieva mīlestība, kas noliecas par grēciniem, kas vēlas viņa glābšanu. Problēma ir ne tik daudz pretestībā, kā šie divi dēli izturas pret viņiem uzticēto uzdevumu iet strādāt vīna dārzā. Bet redzam, ka šiem dēliem pietrūkst sirsnības pret tēvu, ka viņi patiesībā nemīl tēvu un nav interesēti tajā, ko tēvs viņiem uztic. Jo neviens no viņiem dēliem neuzvedas nevainojami. Pirmais ienauk ļūdu, viņš saka neies, bet paliek patiesi jo vēlāk nožēlo, atgriežas un izdara savu darbu. Savukārt otrais ar vārdiem saka jā, bet neizdara, otrais samelo, viņš saka jā, bet tā arī neizdara. Pavests komentēju šo svēto rakstu vietu saka, savā dedzībā arī mēs dažreiz sakam ļoti viegli jā, bet bieži vien darbi neseko. Šeit atklājas šī dēla slinkums. Viņš mēģina dēla teikt paglābt savu odu. Viņš vēlas tādā vien iziet bez konflikta, bet patiesībā ievir savu dēlu daudz vairāk kā pirmais dēls, kas nožādoja izdēlu. Viņš ne tikai ir priecinīgs, ka pāris, bet viņa rīcība ir samaitāta, jo viņš šajā situācijā nedo, lai aizseka svētu savu nepaklausību, un viņš nepieņem nekādu godīgu dialogu un viedokļu konfrontāciju, viņš izliekas. Savukārt, pirmais, kas saka, nē, bet aiziet, Pāvests Francisks saka, ir kaut kas sirsnīgs šajā dēlā. Viņš, protams, nav ideāls. Viņa ļāva nedaudz aizskavējies, saskaroties ar veicamo darbu, bet viņš nožēlo. Viņš ir pietiekoši drosmīgs, lai atzītu savu vainu un atgrieztos un izdarītu viņa dārzā uzticēto darbu. Pāvests saka, ka grēcinieks stāvoklis, tāds, kurš vēlas atgriezties no grēka, iztaisnot savas dzīves ceļus pievērsties kungam, tāds kungam ir svarīgs dārgs, un tieši tādu dēļ viņš arī nācis, ne jau veseliem vajadzīgs sārs, bet slimajiem.
Tādam grēciniekam vienmēr ir cerība uz izpirkšanu, savukārt tas, kurš ir savērtāts, ar to ir daudz grūtāk. Viņa jā, ir viltus jā, viņš ir būt elegants, viņš nepatērkā paliek liekulis un, tā var teikt, ir nocietinājis savu sirdi, ne tikai nemīlot savu darbu, bet nevēloties neko no viņa, bet paliek savā izpratnē savos melos. Man šodien pēc laukā uz darbošajiem sacīja, arī mēs varam sev pajautāt, vai vienmēr dzīvojam godīgu dāsmu dzīvi, vai vienmēr mūsu jā ir jā, pat ja tas kādreiz mums kaut ko maksā, pat ja mums neizdodas, vai mēs ceramies un turpinam, vai mēs nenolaižam rokas. Jēzus mūs brīdina, ka mūsu ticība mēs apliecinam tikai ar vārdiem, bet ar konkrētiem darbiem. Šodien mums bija skaista žēlastība, divkalpojumā uzņem mūsu vidū seminārus, tas pirmā kursa studentus, mēs arī katrs liecināja par to, kas viņu ir palīdzējis aicinājumu ceļā. Kādam tie bija vecāki, kādam tā bija kalpošana, draudzē, kādam tā bija kāda žēlastība, liecība vai vārds, kas palīdz izšķirties. Pajādāsim, vai es vienmēr esmu uzticīgs, vai es pildu savas atņemšanās, tas būtu garīgās vai ikdienas dzīvē, cik es esmu uzticams savas apsolījumus, ka tie tiek doti cilvēku vai Dievu klātbūtnē. Tiešām Jēzus saprot ar manu kūtrumu, manu pretestību, bet viņš gaida atgriešanos nožēlu, lai tādā veidā savu žēlastību man palīdzētu. Un redzam, kā es atsīju sākumā, Jēzus saruna šeit ir ar rakstu zinātāju, farizējiem, tautas vecākiem, ar tādiem, kuriem ir atbildība, un tad formāli ar ticīgiem cilvēkiem, ka ir Dieva atziņa. Jēzus mūs brīdina no formalitātes un neīsta reliģiskuma, vai man rūp mans garīgais stāvoklis, vai tas atbilst manam sirds stāvoklim, vai manā dzīvē vairāk rūp Dieva griba, Dieva lietas vai cilvēku viedokļu. Jēzus mums brīdina, un viņš vēlas, lai tādā veidā mēs nepakristu lepnībā, divkosībā, bet būtu vienkārši, kā mazā Tereza mums rāda piemēram, mēs viņu saucam par mazo, bet tieši šajā izpratnē, kas viņai ir dota, viņa ir liela, jo viņa saprata, ka tieši paliekot maz Dieva rokās, paliekot Dieva priekšā, Dievs var darīt lielus darbus, Dievs var daudz ko īstenot savu šādu pazemību sirds, sevis dāvāšanas attieksmi. Tā šodien mēs piemērs ar palīdz mums labāk saprast šo līdzību, jo, kā saka svātie un Bībeles komentētāji, patiesībā mēs katrs no mums esam sevi šo divu dāvu attieksmes. To mēs varam piedzīvot ikdienā, cilvēku savstarpējās attiecībās. Un tāpēc lūksim, lai kungs dara mums brīvus, lai, kā otrā lasījumā Pāvils Filipiešiem saka, lai Kristus vārda priekšā mēs atdodam godu, lai pagodam, ka kungs Jēzus Kristus ir mūsu pestītājs un glābējs un tādā veidā caur ticību žēlastības spēku mēs arī uzvaram lepnumam, godprātības, augstprātības, kārdinājumus un izcīnam šo garīgu dzīvi. Jēzus saka, mutnieku netiklis ieticēja, viņa atgriezās un tāpēc būs pirmie debesu valstībā. Āmen. Darbā draudzi, piecelsimies, lai tagad rūpīgi apliecinātu ticību, sakot, es ticu uz vienu Dievu, visvarenā tāvu, debesu un zemes, visu redzamo un neredzamo lietu radītāju. Es ticu uz vienu Kungu, Jēzu Kristu, vienpiedzīvu,
piedzimušu dievnā, pirms visiem mūžiem no tēva dzemdinā, dievu no dievu, gaisu no gaisas, patiesu dievu no patiesa dievu, dzemdinātu un radītu, būtībā līdzīgi tēvam, un caur kuru viss ir radīts, un kurš mūsu dēļ un mūsu pestīšanas labā ir nācis un devisīgi. Ir iespējas tev svēto garu no ļaunas manies un tapis cilvēks, kurus tās izstāvotas valcieklāt laikā cietis un apēdīts. Trešajā dienā augšām cēlies, kā pravietots rakstos, uzkāpis devisīs, sež pie tēva labās logas un atkal godībā atnāks piesāt dzīvos un mirušos, un viņa valdīšanai nebūs gāru. Es ticu uz svēto garu, kungu un atzīvinātāju, kas no tēva un dēla iziet, kas ar tēvu un dēlu tiek līdzīgi pielūgts un slavēts, kas ir pavasts ar praviešiem. Es ticu uz vienu svētu katolisku un apostolisku baznīcu. Es atzīstu vienu kristīgu grēku pierošanai, gāju mirušo augšām celšanos un dzīvi nākamajā mūžībā. Āmen. Pārdomājuši savu uzticību Dievam un to, cik esam atvērti, un kādas ir mūsu apņemšanās, lūgsim tagad Dievu, jo apzināmies, ka esam vāji, mums ir vajadzīga viņa palīdzība. Lūgsim par baznīcu tās kalpiem, par pāvestu Francisku, visiem biskupiem, priesteriem un diakoniem, lai Dievs viņus iedvesmo, kā sūdināt šodienas cilvēku, Dieva bezgalīgo mīlestību. Mēs tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Lūgsim paši par sevi, lai mēs esam uzticīgi Kungam un Kristības žēlastībai, kurā kļuvām par Dieva bērniem un par Kristus lieciniekiem. Mēs tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Lūgsim, lai Dievs vairo mūsu saikni ar baznīcu, lai mēs bieži un cienīgi pieņemam svētos sakramentus un smeļam tajos Dieva žēlastības. Mēs tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Lūgsim par cilvēkiem, kas ir zaudējuši Dieva bērna brīvību bez jāda atkarību dēļ, lai Kungs apžēlojas par viņu vārdu un dod spēku atteikties no grēka. Mēs tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Lūgsim par visiem tiem cilvēkiem, kuri meklē patiesību, lai viņi pieņem Kristu, dzīvā Dieva dēlu un rod mieru un piepildījumu Kristus divinātajā baznīcā. Mēs tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Lūgsim par Ukrainu, kur joprojām cieš no kara šausmām. Dievs, mēs lūdzam, sveitī Ukraina uzvaru un ziedē visas ļaunuma cirstās grūtas, gan šajā valstī, gan cik vietas. Mēs tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Lūgsim par tiem, kas atstājas šo pasauli, lai Kungs piepildu viņu cerības un dāvā mūžību iepriecinājumu Dieva valstībā. Mēs tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Lūgsimies viens par otru, par tiem nodomiem, kuriem stāvām šeit Kunga priekšā. Lūgsimies par visiem, lai arī Latviju klausītājiem. Lūgsimies arī par bīskapu sinodu, kas iesāksies šīs nedēļas izskaņā. Lūgsim arī par Alfas kursu, par tiem, kas ir iesaistījušies. Lūgsim par tiem, kas ir ceļā pie Kristus, kas gatavojas sakramentu saņemšanai. Lūgsimies par visu baznīcu, lai tā ir atjaunāta Dieva žēlastības spēkā, un mēs jūtamies līdzatbildīgi par tās misiju un sūtījumu pasaulē. Mēs tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Dievs mūsu tēvs uzklausa savu pazemīgo bērnu lūgšanas un stipri mūsu ticību un parādību uz tevi, lai mēs uzticīgi saviem solījumiem un neceļamies no Dieva ar vienaldzību vai bērnu ticību. Kungs, esi savas baznīcas un savu bērnu svētums un spēks, to lūdzam caur Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Taču pazinājumu, mums iesties
Pirmkārt, paldies, ka uzsāku šaukas kursu. Paldies visiem, kas to organizē. Paldies visiem, kas dažādos veidos ir informējuši. Aicinu to darīt. Šis bija tikai rūpnes kursus pēc svētdienu. Pulkstens 11. Tātad šīs nodarbības. Tāpēc arī katehēze pieaugušiem. Pulkstens 13.30. Kā jau sacīju, šis mēnesis ir rožu kroniem lūkušanas laiks, izmantosim šo iespēju, jau vairāk kā 3 gadus draudzēja tiešsaitē, vakar rožu kronis lūkšana 2021, kurā laikā, kuras vietas varam pieslēgties, kopīgi lūkties, ņem dalību, izteikt savus lūkumus, izmantojot šo iespēju. Paldies, kas arī esat bijuši uzticīgi šai lūkšanai jau šo vairāk gadu garumā. Vēlos jūs arī informēt, ka šajā sestdienā, 7. oktobrī, ir pirmā mēneša, sestdienā ir tautas nožukloni dievkalpojums, pulkstens 12, bet arī sāku divmātas baznīca ir aizlūgums par atkarīgiem un piedenīgajiem. Skaista iniciatīva arī pulkstens 12, kur tātad mēs lūksimies šajā nodomā, svinēsim svēto misiju, varēs iepazīt gan tie, kas ir saistīti ar maniem alkoholu kustību, gan ar citādiem veidiem, kā cīnīties ar atkarībām un saņemt palīdzību. Tad skaista iniciatīva ir stāvot par šiem cilvēkiem. To skaisto cīņu, ko izcīna, mums draudzē vismaz trīs grupas, kas pulcēs, tad būsim kopā, būsim solidāri un atbalstīsim viņus. Tāpat atsākusies katehēze bērniem un mūsu gostermāsa Marija Terēzija, kas arī vakar saka, ka ir mūsu sūlījums, turpina rūpēties, un pēc svētās visas pulkstens 10. Ir nodarbības bērniem. Šā mēnesī mēs arī iesāksim pirmslaulības kursu, 24. oktobrī pulkstens 18.30. Šīm citām informācijām vēlos jūs informēt arī par aktivitātēm svētās ģimenes mājā, šodien kursiem, formācijas iespējām, izmantoju tos un arī paši ar saviem talantiem spējām, arī arī līdzdarboties, tādā veidā satiekot citu citu, arī palīdzēt ar Dievu valstī ienāk vairāk mūsu sirdīs. Tagad svinēsim svētās misas upuri, paldies par jūsu ziedojumiem un atbalstu. Draudzēji un baznīcēji. Svētās Terēzijas dienā un bezmīgā Tevi lūdzam.
lai ar šo kurēju mūsu kalpošana būtu tev patīkama, tāpat kā svētās Terēzes dzīve, caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Piemēram, ir tava vienpiedzimušā dēla nāve un augšā celšanos,
Mēs upurējam Tev, Kungs, šo dzīvības maizi, mēs tīkšanas bitēri, un pateicamies, ka mums esi ļaujas būt Tavā priekšā un Tev kalpoja. Mēs pazemīgi lūdzam, lai svētais gars vieno mums visus, kas pieņemsim Kristus miesu un asinis. Atceries, Kungs, savu baznīcu visā pasaulē un iestāk pieļaut mīlestībā līdz ar mūsu pāvestu Francisku, mūsu bīskapu Zbigņevu un ar visiem garīdzniekiem. Atceries arī mūsu brāļus un māsas, kas ir aizgribuši ar cerības zīmu uz augšā un celšanos, kā arī visus, kas ir mīruši tavā žāles sirdībā un ļauj viņiem redzēt tavu vaju. Apžāvojies par mums visiem, mēs Tevi lūdzām, lai kopā ar svēto Dievu māti jaunā Mariju, svēto Jāzipu jaunās Marijas līgavēru, svētiem apustuļiem, svēto Mariju Magdalēnu un draudzes aizbildi, svēto Terezi no bērņa Jēzus un svētā Vaiga, visus svētos, kas Tev bijuši patīkami no mūžiem, arī mēs kļūtu mūžīgās dzīves cienīgi un varētu Tevi teikt un slavēt savu Tavu dēlu, Jēzu Kristu. Savu Jēzu Kristu ar viņu un viņā, Tev Dievam visvarētām, svētā gara vienīgā, ir visgods un slava visos mūžu mūžos.
pilsētgalda. Kungs, es neesmu cienīgs, ka tu nāktu pie manis, bet saki tikai vārdu, un mana dvēsele kļūs sasita. Kristus miesa, lai mēs tevi mūžīgi pieredzam.
valstība mīlēsiet. Lūksim Jūs, mums Dievs Tev lūdzam, lai visvētākais sakraments atzīmina mūsu stāv mīlestību, ka mēs visā pilnībā kurētu uz Tev un pēc svētās Tereizes piemēra vēlētos izlīgt un izlūgt Tavu žālistību visiem cilvēkiem. Caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Tā nekā viņa žēlsība.
sakramentu ar piemiņu savām ciešanām. Lai mēs tavas miesas un asiņu svētumu slavu tā godinā, kam nevēl tu pastāvēji saņemt tavas pestīšanas augurus, ko lūdzam no tevis, kas dzīvo un valdi mūžu.